Apustuļa Pāvila pirmā vēstule korintiešiem. Pāvils, pēc Dieva prāta aicināts Kristus Jēzus apustuls un brālis Sostens, Dieva draudzē Korintā, Jēzu Kristu svētītiem, aicinātiem svētiem un visiem, kas piesauc mūsu kungu Jēzus Kristus vārdu visās vietās, tik lai pie viņiem, kā pie mums. Žēlstība jums un miers no Dieva mūsu Tēva un kungu Jēzus Kristus. Es pateicos Dievam vienmēr jūsu dēļ par žēlstību, kas jums ir dota Kristu Jēzu, jo ar viņu jūs esat kļuvuši bagāti visās lietās, visur vārdos un atziņā, tāpēc, ka Kristus liecībai ir likti stipri pamati jūsu vidū. Tādēļ jums netrūks neviens dāvans, un jūs sagaidāt mūsu kunga Jēzus Kristus parādīšanos. Viņš jūs arī darīs stiprus līdz galam, nevainojams mūsu kunga Jēzus Kristus dienā. Dievs ir uzticīgs, kas jūs aicinājis savu dēlu Jēzus Kristus mūsu kunga sadraudzībā. Bet es jūs, brāļi, pamācu mūsu kunga Jēzus Kristus vārdā, lai jūsu starpā būtu vienprātība un neceltos šķelšanās, bet lai jūs visi pilnīgi vienoti stāvētu vienā prātā un vienā domā. Jo man par jums, mani brāļi, ir pienākuši ziņas no Hlojas nama ļaudīm, ka jūs starpā ir ķildes. Es gribu teikt to, ko pie jums visur dzird runājam. Viens saka, es turos pie Pāvela, otrs es pie Apola, trešais es pie Kēfas, pēc ceturtais es pie Kristus. Vai tad Kristus ir dalīts, vai tad Pāvels ir par jums krustā sists, ja vai jūs esat kristīti uz Pāvila vārdu? Paldies Dievam, ka es pie jums nevienu citu neesmu kristīs kā vien Kristu un Gaju. Tā neviens nevar teikt, ka jūs esat kristīti uz manu vārdu. Es gan kristīju arī Stefanas nam, bet neatceros, vai vēl kādu citu būtu kristījis. Jo Kristus man nav sūtījis kristīt, bet evaņģēlijas sludināt. Negudriem vārdiem, lai Kristus krusts nepalikt bez satura. Jo krustu vārds ir ģeķība tiem, kas pazūd, bet mums, kas topam izglābt, tas ir Dieva spēks. Jo ir rakstīts, es samaitāšu gudro gudrību un likšu kaunā prātnieku prātu. Kur paliek gudrie? Kur rakstu mācītāji? Kur šīs pasaules vārdu meisteri? Vai tad Dievs nav pārvērts pasaules gudrību ģeķībā? Jo kad pasaule ar savu gudrību, Dievu, viņa gudrībā neatzin, tad Dievam lapa tika izglābt ticīgos ar ģeķīgu sludināšanu. Jūdi prasa zīmes un grieķi meklē gudrību, bet mēs sludinām Kristu krustā sisto, kas jūdiem apgrēcību un pagāniem ģeķību. Bet tiem, kas aicināti, tik labi jūdiem kā grieķiem, Dieva spēks un Dieva gudrība. Jo Dieva ģeķība ir gudrāka nekā cilvēki, un Dieva nespēks ir stiprāks nekā cilvēki. Raugiet, brāļi, savus aicinātos. Nav tur taču daudz pasaules gudro, nav daudz vareno, nav daudz augsti dzimušo. Bet kas ģeķīgs pasaulē, to Dievs ir izredzējis, lai liktu kaunā gudros. Un kas nespēcīgs pasaulē, to ir Dievs izredzējis, lai liktu kaunā stipros. Un kas pasaulē zems un icināts, un kas nav nekas, to Dievs ir izredzējis, lai iznīcinātu to, kas ir kas. Lai nekas, kas ir mies, nelielās Dievu priekšā. Pateicoties viņam esat jūs vienībā ar Kristu Jēzu, kas mums kļūst par Dievu gudrību, par taisnību, par dzīves svētumu un pestīšanu. Lai būtu kā ir rakstīts, kas lielās, tas lai lielās ar to kungu. Un tā arī es pie jums nākdams nenācu ar augstu valodu vai gudrību, neaizdams jums Dievu liecību, jo es jūsu starpā negribēju neko citu zināt, kā vien Jēzu Kristu un to pašu krustāsīst. Un es ierados pie jums nespēkā, bailēs un lielā nedrošībā. Un mana runa un mana sludināšana nenotika pārliecinošos gudrības vārdos, bet gara un spēka izpausmē. Lai jūsu ticība nebūtu pamatota cilvēku gudrībā, bet Dieva spēkā. Gudrību arī mēs sludinām, bet pilnīgajiem. Ne šīs pasaules gudrību, ne arī šīs pasaules valdnieku gudrību, kas lēmta iznīcībai. Bet mēs sludinām Dieva gudrību. Noslēpumā apslēpto gudrību, ko Dievs paredzējis no mūžības laikiem, lai mūs celtu godā. To nav atzīns neviens šīs pasaules valdnieks. Jo, ja tie tu būtu atzinuši, tad tie nebūtu krustā situši godības kungu. Bet tā ir kā rakstīts, ko acis nav redzējusi un auss nav dzirdējusi, un kas neviena cilvēka sirdī nav nācis, to Dievs ir sagatavojis tiem, kas viņu mīl. Mums Dievs to ir atklājis ar savu garu, jo gars izdibina visas lietas, arī Dieva dziļums. Jo kurš cilvēks zina, kas ir cilvēkā, kā vien cilvēka gars, kas ir viņā. Tāpat arī neviens nespēja izprast to, kas ir Dievā, kā vien Dieva gars. Bet mēs neesam dabūjuši pasaules garu, bet to garu, kas nāk no Dieva, lai saprastu, ko Dievs mums dāvājis. To mēs nerunājam ar cilvēcīgas gudrības vārdiem, bet ar vārdiem, ko gars māca. Garīgas lietas garīgi apspriezdam. Miesīgais cilvēks nesatver to, kas nāk no Dieva gara, jo tas viņam ir ģeķība. Viņš to nevar saprast, jo tas ir garīgi apspriežams. Garīgais cilvēks izdibina visas lietas, bet viņu paši neviens neizdibina. Jo kas ir atzīns tā kunga prātu, lai viņam varētu dot padomu? Bet mums ir Kristus prāts.
Ar jums, brāļi, es nevarēju runāt kā ar garīgiem, bet kā ar miesīgiem cilvēkiem, kā ar bērniem Kristu. Es jums devu pienu un nesmagu barību. To jūs nevarat panest, arī vēl tagad nevarat. Jo jūs vēl esat miesīgi. Kamēr jūs starpā ir naids un ķildes, vai tad neesat miesīgi un vai nedzīvojat kā šīs pasaules cilvēki? Jo kad viens saka, es turos pie Pāvila, bet otrs es pie Apola, vai tad neesat miesīgi? Kas tad ir Apols un kas ir Pāvils? Tik kalpa, ar kuru palīdzību jūs kļuvāt ticīgi. Ik viens tā, ka tas kungs viņam devis. Es dēstīju, Apols aplaistīju, bet Dievs devu spēku augšanai. Tam dēļ nav cildināms ne dēstītājs, ne laistītājs, bet Dievs, kas audzē. Dēstītājs un laistītājs abi sadar kopā un katrs dabūs savu algu pēc savu darbu. Jo mēs esam Dieva darba biedri. Jūs esat Dieva aramais tīrums, Dieva celtni. Pēc Dieva dotās žēlstības es kā gudrs namdars liku pamatu, bet cits ceļ uz tēku. Bet katrs lai pielūko, kā viņš to ceļ. Jo citu pamatu neviens nevar likt kā to, kas jau ir likts, proti Jēzus Kristus. Bet ja kas ceļ uz šā pamata zeltu, sudrabu, dārgakmeņus, koku, sienu vai salmus, katra darbs tiks redzams, tiesas dienu to atklās, jo tā parādīsies ar ugunu. Un kāds, kura darbs ir, to uguns pārbaudīs. Ja kā darbs, ko tas cēls paliks, tas dabūs algu. Ja kā darbs sadegs, tam būs jācieš, bet viņš pats tiks izglābts, bet tā kā caur uguni. Vai jūs nezināt, ka jūs esat Dieva nams un ka Dieva gars jūsos mājo? Ja kas Dieva nams samaitā, to Dievs samaitās, jo Dieva nams ir svēts, tas jūs esat. Lai neviens sev nepieviļ. Ja kas jūs starpā tūr sev par gudri šīs pasaules lietās, tam jātop ģeķim, lai tas kļūtu gudrs. Ja šīs pasaules gudrība ir Dieva priekšā ģeķība, jo ir rakstīts, viņš satver gudros viņu viltībā. Un atkal tas kungs pazīst gudro domas, ka tās ir tukšas. Tādēļ neviens lai nelielās ar cilvēkiem, jo viss ir jūs. Vai tas būtu Pāvils, vai Apols, vai Kēf, vai pasaule, vai dzīvība, vai nāve, vai tagadējās, vai nākamās lietas. Viss jums pieder. Bet jūs piederat Kristum, un Kristus Dievam. Tā liek viens uz mums skatās kā uz Kristus kalpiem un Dieva noslēpumu namturiem. No namturiem galvenām kārtām prasa, ka tie būtu uzticami. Bet tā man ir maz lieta, ka jūs man tiesājat, vai kā cilvēku tiesa. Es neesmu arī pats savs tiesnes. Es gan nekā neapzinos, bet tādēļ vēl neesmu taisnots. Mans tiesnes ir tas kungs. Tātad netiesājiet priekšlaikus, tiekams tas kungs atnāks. Tas arī cels gaismā, kas bija apslēpts tumsībā, un atklās sirdžu nodoms. Un tad ik vienam būs savu uzslavu no Dieva. Bet to, brāļi, es esmu attiecinājis uz sevi un uz Apolu, jūsu labad, lai jūs pie mums mācāties nepacelties pār to, kas ir rakstīts, lai jūs viena cilvēka dēļ neuzpūšties pret citu. Ar ko tu esi pārāks? Kas te tevi ir, ko tu nebūtu saņēmis? Bet ja tu esi saņēmis, kāpēc lepojies it kā nebūtu saņēmis? Jūs jau gan esat tapuši bagāti un sākuši valdīt bez mums, kaut jūs valdītu, ka arī mēs kopā ar jums varētu valdīt. Man šķiet, ka Dievs nolīdz mūsu apustuļus par pēdējiem, it kā nāvē nolemtus. Jo mēs esam kļuvuši par izsmieklu pasaulē, eņģeļiem un cilvēkiem. Mēs esam ģeķi Kristus dēļ, bet jūs gudri Kristu. Mēs nespēcīgi, bet jūs stipri. Jūs cienīti, bet mēs nicināti. Līdz šai stundē mēs ciešam badu un slāpes, esam pliki un vajāti, bez pajumtes. Mēs grūti strādājam savām rokām. Mūs lamā un mēs svētījam, mūs vajā un mēs paciešam. Mūs zaimo un mēs iepriecinām. Mēs esam kļuvuši kā par atkritumiem pasaulē, kājām minam, visiem līdz šai dienai. To rakstu jums nevis jūs apkaunodams, bet pamācīdams, kas savus mīļus bērnus. Jebš jums būtu 10 000 pamācītā Kristu, tad tomēr jums nav daudz tēvu, jo es jūs esmu evaņģēlijas sludinādams dzemdinājis Kristu Jēzu. Tagad jūs pamācu, sekojiet manai priekšzīmei. Tādēļ es pie jums sūtīju Timoteju, kas ir mans mīļais un uzticīgais bērns tā kunga darbā. Tas jums atgādinās manus Kristus dotos noteikumus, kā es visur mācu katrā draudzē. Daži uzpūtušies, es nenākšu pie jums, bet es drīz nākšu pie jums, ka tas būs tā kunga prāts, un gribu redzēt uzpūtušos ne viņu vārdus, bet viņu spēku, jo Dieva valstība nav vārdos, bet spēkā. Ko jūs gribat? Vai lai es pie jums nāk ar rīksti vai ar mīlestību un lēnprātību? Stāst par netiklību jūsu starpā un vēl par tādu, kāda nav sastopama pat pagāņu starpā. Tur kāds dzīvo ar savu tēvu sievu un jūs vēl esat uzpūtušies, kur vajadzēja būt noskumušiem. Lai tas, kas to darīs, tikt izmests no jūsu vidas. Kaut gan miesīgi tālumā, bet garā pie jums, es it kā klāt būdams esmu jau nolēmis par to, kas tā noziedzies.
ka mēs, jūs un mans gars, sanākam kopā Kunga Jēzus vārdā, un viņu nododam ar mūsu Kunga Jēzus Kristus spēku Sātana miesas samaitāšanai, lai gars tiktu izglābts tā Kunga dienā. Jūsu lieliešanās no laba, vai nezināt, ka maz rauga saraudzē visu mīklu? Izmēziet veco raugu, lai esat jauna mīkla. Jūs taču esat neraudzēti, jo arī mūsu paskā jāesat par mums upurēts Kristus. Tad svinēsim svētkus ne ar veco raugu, ne ar ļaunumu un netikumības raugu, bet ar skaidrības un patiesības neraudzētajām maizēm. Es jums rakstīju savā vēstulē, lai nebiedrojieties ar netikļiem. Es nedomāju vispār ar šīs pasaules netikļiem vai mantraušiem, vai laupītājiem, vai elku kalpiem. Tad jau jums vajadzētu aiziet no šīs pasaules. Bet es rakstīju jums nebiedroties ar tādu brāli, kas gan sauc par brāli, bet patiesībā ir netiklis vai mantraus, vai elku pielūdzējs, vai zaimotājs, vai dzērājs, vai laupītājs. Ar tādu jums nebūs kopā pat neēst. Kāda man daļa tos tiesāt, kas ārā, vai jums nav jātiesā tie, kas iekšā? Tos, kas ārā, Dievs sodīs. Izmetiet ārā ļauno no savu vidus.